Šis reaktors būs mazliet savādāks kā pārējie, jo šajā reaktorā mēs būsim atvērti nevis uz sevi un nevis uz jums, bet uz karstām un aktuālām lietām, kuras nāk mūsos no pasaules. 1, 2, 3, 4! Tagad šī grupa jau ir prom un ir palikusi vienīgi šī unikālā un karstā reportāža. Tātad grupa Jūrnētīgi Steču Orchestrate Angel. Latviešu estrādes iesmas ir ārkārtīgi labs un viņas nepīkst dziedāt tikai vienu reizi un vienā tajā pašā versijā. Tie ir klasiski gabā un klasika vienmēr tiek atspēlēt vairāk kārt. Nopūtē! Uzglabāšanas plāns, ilgtermiņa izdzīvošanas plāns. Tā ir vislabais uzskat, visģeniālākā mūzika, jo tur vispār nekā nav. Jānis jau nekā nesaprot no mūzikas, tāpēc tā arī tā mūzika. Spēlēties ar savu skaisto meitenīti, mācās ļoti labi, viņi ļoti gudri. Lai suvinām Raimundu Paulu! Ir mūsu brāļi, mūsu māsa sako kopā, no dzērnamies mēs, tas ir mūsu aknas, mūsu aknas, kur vod to izskalojam mēs, ir kartu peļi un cukas. Sen tradīcija, bet politika vienmēr ir labi dzirdēt dzirdētā. Arī šī nevienas, ka visiem vārtoši tautē vajag pārvēties ar dzirdētā dzirdētā. Tāpēc ir toņīgs. Man liekas, ka mums vajadzētu glabāt mūsu dzirdētā. Glabāt? Jā, glabāt mazā kastītē. Jau arī ledskabība kastītē labāk ar sedziņu un spilventiņiem, lai viņam Nu, lai viņam būtu silt un jauka pa sirdi, un viņš zināt, ka viņš ir mīlēts, ka visi viņu mīl. Cep un vārija! Cep un vārija! Lai suminām Raimundu Paulu! Cep un vārija!